Re, viss ēters ir te! Un pagājuši 25 gadi kopš arī Latvijā ir SOS bērnu ciemati. Izveidotās mājas Īslīcē un Valmierā ir ļaušas simtiem bērnu uzaugt ģimeniskākā vidē, nekā tas ir bērnamos institūcijās ar gariem gaitiņiem, koplietojumām telpām un nelielām istabiņām. SOS bērnu ciemata Valmierā atklāja pirms 15 gadiem. Toreiz pirmā ģimene šeit sāka dzīvi mājā ar nosaukumu Dadzīši. Taču šodien šo ciematu par savām mājām sauc jau aptuveni 60 bērni. Diemžēl sociālā situācija Latvijā neuzlabojās un daudz bērnu paliek bez vecāka aprūpes. Kā jau es minēju, ir audžu ģimenes, kas var uzņemt, bet viņas nav pietiekami. Tā kā, nu, mēs joprojām redzam savu vietu arī turpmāk Latvijas aprūpes jomā. Latvijai ir vēl ko iet uz priekšu un veidot šādu veidu pakalpojumus. Un mēs noteikti turpināsim sadarboties arī ar valsts pārvaldes. Skaidrs, ka tādu bērnam tādas lielās institūcijas, tas nav vairāk pieļaujami, bet diemžēl, ir situācijas, ka bērni ir jāizņem no ģimenēm, un faktiski, ja tāda situācija noteikti ir jāpiedāvā šī alternatīva ģimeniskā vidē. Lai arī par situāciju kopumā asociācijā izsakās skaudri, tomēr šī nedēļa SOS ciematiem, to darbiniekiem un bērniem ir svētki, kas aizvadīti kopīgās izklaidēs – sporta sacensības, pīcu cepšanas darbnīca un citas lustas. Vakar, piemēram, mēs gājām ar bērniem pārgājienā, braucām ar autobusu uz Brenguļiem un nācām ar kājām atpakaļ. Bija ļoti, ļoti karsts, jā, bet izturējām. Šodien jubilejas svinīgā daļa – uzrunas, bērnu dēju, muzicēšanas un dziedāšanas priekšnesumi. Šāda ģimeniskai videi pietuvināta aprūpe nevarētu pastāvēt bez SOS mamām un auklītēm. Tas ir milzīgs darbs. Es pat nevaru nosaukt to par darbu. Tā faktiski ir tāda misija. Šie bērni ir sarežģīti, viņi ir piedzīvojuši dažādas grūtības un traumas. Un faktiski, lai to izdzīvotu, ir vajadzīgi tiešām gan spēks, gan dzīves gudrība un arī zināšanas. Red TV satiek viena no vairākiem darbiniekiem, kuri ciematā strādā jau kopš pirmās dienas – SOS māmu Ludmilu Kuzlovsku. Mēnesī man ir 10 brīvdienas, un tajās dienās nāk auklīte, kas man aizstāja. Auklīte dara tieši to pašu, ko mamma, rūpējas par bērniem, gatavo ēst, pilda mājas darbus, ved pie ārsta, pie zobārsta. Viss jādara, kā ģimenē to dara vecāki, ar ko tas neatšķirās. Tas gandarījums, kad tu redzi, kad izaug kārtīgi cilvēki, un ka pēc laika, kā visādi mums te gājas, bet viņi atgriežas un grib parunāties, piezvana. Dažpat ir teicis paldies, ka ciematā bijusi tā labākā viņa dzīves daļa. Šobrīd Lācīšu mājā SOS māma tur rūpi par 4 bērniem un darīt šo darbu vēlas arī turpmāk. Tikmēr SOS bērnu ciematu asociācijas direktora atklāja, ar katru gadu darbiniekus atrast ir arvien grūtāk. Ārpus ģimenes aprūpē šobrīd kopumā ir aptuveni 6000 bērnu. Santa Adamsona, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.